Un tad, ja mēs pieņemam, ka mēs sāksim strādāt ar šo programmu, nu, tad veidosim komandu, un kad tiks, teiksim, mūsu visas aktivitātes izplānotas, tad arī būs iesniegts nu, apraksts par šo darbības jomu, un tad būs noteikti piedāvājums no šīs organizācijas par projektam slēgšanu, tad arī pieņemsim konkrētu lēmumu par sadarbības līguma slēgšanu. Tā, man apmēram ir viss. Lūdzu, kādi jautājumi deputātiem?